Sirds mazspējas iemesls var būt jebkura sirds slimība. Ja tā nav tikusi laicīgi diagnosticēta, nav laicīgi uzsākt ārstēšana, tad jebkura sirds slimība var rezultēties sirds mazspējā. Bet visbiežāk, protams, sirds mazspēja izraisa koronāra sirds slimība, paaugstināts asinsspiediens, vārstuļu slimības. Tas ir tas, kas ir visbiežākie sirds mazspējas izraisītāji. Sirds mazspēja ir samērā nespecifiski simptomi, kurus var sastapt arī citu slimību gadījumā, bet kam noteikti ir jāpievērš uzmanība vai pie slodzes nepieaug elpas trūkums vai vakaros neparādās potīšu tūska, varbūt miera stāvoklī ir ātrāka sirdsdarbība nekā parasti, vai arī faktiski slodzes tolerance samazinās, tātad laikam ejot pie tās pašas slodzes rodas lielāks nogurums vai arī vairs nav jaudas veikt viens un tos pašus ikdienas darbus. Tad noteikti es ieteiktu pārbaudīt sirds veselību. Es noteikti ieteiktu tātad griezties pie ģimenes ārsta, kurš noteikti izklausīs sirdi, izmērīs asinsspiedienu. Un viens no pirmajiem izmeklējumiem noteikti būtu elektrokardiogramma. Bet par tādiem izmeklējumiem, kas tiešām varētu apstiprināt sirds mazspējas diagnozi, es gribētu minēt divus pamata izmeklējumus. Tā ir ehokardiogrāfija, sirds izmeklējums ar ultraskaņu un nātriuretisko peptīdu analīze, kas ir tātad parasta asins analīze, nododot laboratoriju asins paraugu. Mēs varam iegūt šo te rezultātu, kas liecina par iespējamu sirds mazspēju. Noteikti nevajag arī uzreiz redzot, ka šis rādītājs ir paaugstināts, satraukties, ka tā ir sirds mazspēja, jo nātriuretiskie peptīdi nav tādi orgāna specifiski marķieri, bet tas noteikti prasa papildus izmeklēšanu, tai skaitā ehokardiogrāfiju. Savukārt, ja šī analīze, šie rādītāji atbilst normai, tad ar ļoti lielu varbūtību par sirds mazspēju nav jāstraucas. Jāsaka tā, ka lai mēs noteikti atbildēt uz jautājumu, vai ir vai nav sirds mazspēja, ir jābūt noteiktām izmaiņām. Tad nav tā, ka jebkuras izmaiņas uzreiz nozīmē, ka ir sirds mazspēja. Tās var būt tā saucamās struktūrālās izmaiņas. Teiksim, biezāka kreisā kamera sieniņa pārslodzes rezultātā pacientam ar augstu asinsspiedienu. Varbūt arī sakaļķojušās vārstuļu viras, kas nav norma, bet tāpat laikā tas nevienmēr nozīmē, ka ir sirds mazspēja. Bet tad jebkura sirds slimība, vienalga vai tas būtu paaugstināts asinsspiediens vai vārstuļu patoloģija, vai koronāra sirds slimība tomēr prasa regulāru sekošanu līdz sirds stāvoklim un ehokardiogrāfija ir viena no tām metodēm, ar kuru mēs varam regulāri kontrolēt vai sekot līdz sirds stāvoklim, sirds funkcijai un laicīgi atklāt sirds mazspējas diagnozi. Savukārt šajā gadījumā, tad, ja pacients jautā, ka viņam ilgstoši ir paaugstināts asinsspiediens, ka tiek lietoti medikamenti, kas tad jau pasaka mums, ka pacientam ir sirds slimība un ir parādījušies sirds mazspēja raksturīgi simptomi, tad es teiktu, ka noteikti ir jāveic atkārtot ehokardiogrāfiju, pat ja tā kādreiz ir veikta, un jāpārliecinās, ka nav attīstījusies sirds mazspēja. Jā, COVID-19 var izraisīt komplikācijas arī jauniem gados jauniem pacientiem, kuriem nav nekādas nopietnas slimības, bet tomēr, kā rāda statistika, tad visbiežāk šīs komplikācijas ir pacientiem ar hroniskām slimībām, piemēram, paaugstinātu asinsspiedienu, koronāru sirds slimību, cukura diabētu, arī dažādām plaušu slimībām. Un tā ir tiesa, ka sirds mazspējas pacientiem arī šis komplikāciju risks ir potenciāli augstāks, un tāpēc būtu, protams, vēlams censties izvairīties no šīs slimības. Uz jautājumu, vai sodīs, ir grūti atbildēt, jo es pieņemu domu, ka tiesību sargājošās iestādes varētu ņemt vērā arī šo apstākli, ka pacientam ar hroniskām elpceļu slimībām vai hronisku sirds mazspēju ir elpošanas grūtības, bet es tomēr vēlētos vērst uzmanību uz pavisam citu aspektu. Jo jautājums, es domāju, būtu jāuzdot nevis par to, vai mani sodīs, bet vai es izdaru visu, lai sevi pasargātu. Jo, kā zināms, pacientiem ar hroniskām slimībām, tā skaitā hronisku sirds mazspēju, hronisku obstruktīvu plaušu slimību, šīs te komplikāciju risks ir ievērojami augstāks. Un tāpēc droši vien būtu jādomā nevis par to, vai tiešām kāds mani sodīs, ja es ieiešu aptiekā bez maskas, bet kā es varētu risināt šo jautājumu, lai uz to aptieku nebūtu tik bieži jāiet, meklēt iespējas attālinātām šīm te piegādēm vai palūgt piederīgajiem, tad bērniem,
radiem, draugiem, paziņām, kas iespējams var jūsu vietā aiziet uz aptieku vai arī uz pārtikas veikalu pēc produktiem, jo būs mazāka šī te saskarsme ar citiem cilvēkiem, tad, ja mēs ievērosim sociālu distancēšanos, jo iespēja saslimt ir mazāka. Un šīs te maskas ir papildus aspekts, kas mums ļauj samazināt šo te inficēšanās risku. Un es domāju, ka vairāk būtu jādomā tieši par savu drošību, nevis par soda iespējamību. Tā kā maska. Patiesībā mēs arī esam pārliecinājušies par to, ka skābekļa saturācija asinīs nemainās no tā, vai ir maska vai nav maska. Bet, protams, ka cilvēkam, kas ikdienā ir pieredzis telpot brīvi bez maskas, uzliekot masku, ir šīs iespējas, ka ir grūtāk elpot, ka tā kā varbūt pat pieaug šis telpas trūkums. Bet par to nevajadzētu satraukties, jo objektīvi šie te skābekļa rādītāji parasti nemainās. Bet, kā jau teicu, tomēr pašu drošībai būtu šī maska jālieto. Varbūt, ka izvēlamies šo vizīti pēc iespējas īsākā laikā veikt. Tad tas nozīmē, ka, ja mums jāiet uz veikalu pēc iepirkumiem, tad sagatavojam sarakstiņu, lai var ātri paņemt nepieciešamās preces. Bet vēl labāk tad būtu meklēt iespējas iepirkties bez kontakta ceļā. Tad vai tie ir interneta iepirkumi. Vai arī iespēja, ka kāds kaimiņš vienkārši var piegādāt pa ceļam atvest šos te produktus vai arī aizbraukt uz aptieku pēc zālēm. Es teiktu tā, ka pacientiem ar izteiktu sirds mazspēju 3. 4. Funkcionālā klase, tad šis pulsa oksimetrs savā ziņā arī parāda to, vai nepieaug šis te sastrēgums plaušu asinsvedos, jo pieaugot sastrēgumam arī šī te skābekļa saturācija samazinās, bet es domāju, ka teikt, ka pilnīgi katram pacientam noteikti vajadzētu būt mājās ikdienā. Būtu labi, ja būtu, ja, bet tas tomēr maksā kādas 30-40 eiro. Bet toties tiem, kam ir šī Covid infekcija un sirds mazspēja, tiem gan būtu ļoti labi, ja tāda iespēja būtu kaut vai sazinoties ar ģimenes ārstu, tikt pie šī oksimetra tiešām, lai sekot līdz skābekļa saturācija un tad radītājiem pasliktinoties noteikti būtu jāsauc ātrā palīdzība. Jā, šī ir īstenībā, es teiktu, pat varbūt netik krasa šīs te svārstības, bet es teiktu, ir samērā daudz gados vecāki pacienti, kas nāk uz konsultācijām tieši saistībā ar to, ka asinsspiediens ir svārstīgs. Reizēm gan šīs svārstības nav tik izteiktas, un es arī pacientiem parasti cenšos paskaidrot, ka asinsspiediens mums visiem dienas laikā mainās atkarībā no tā, ko mēs darām, pie slodzes palielinās, miera stāvoklī ir zemāks. Asinsspiediena līmeni ietekmē arī tas, pirms cik ilga laika ir iedzerti medikamenti. Un, lai precīzi atbildētu uz šo jautājumu, es teiktu tā, ka ar šiem diviem mērījumiem tomēr nepietiek. Tad būtu jāsaprot tieši kādos dienas laikos, kādus medikamentus pacienti lieto. Es ieteiktu šajā gadījumā rīkoties tā, ka kundze izmēra vismaz divreiz dienā šo te asinsspiedienu kādas 10-14 dienas pēc kārtas, un tad ejot uz nākamo vizīti pie sava ārsta, paņem līdz šos rādītājus. Un būtu labi arī pie šiem mērījumiem atzīmēt, cikos ir iedzerti medikamenti. Jo tā mēs varētu vieglāk saprast tieši, kur varbūt ir problēma. Vēl viens risinājums ir diennakts asinsspiediena monitorēšana, kad mēs uzliekam šo te dienakta spiediena mērīšanas ierīci uz veselu diennakti, un tad mēs redzam, vai šis spiediens ir zemāks tieši rīta stundās vai vakara stundās, kā tad ir caurmērā šis te asinsspiediens, jo reizēm ir svarīgi vienkārši saregulēt pareizi šīs te zāles, kas tiek dzertas no rīta, kas vakarā, jo varētu būt tā, ka kāds no medikamentiem, kuram ir tāda lielāka ietekme uz spiediena līmeni, varbūt iedzerts kopā ar citiem medikamentiem, tiem izraisa straujāku asinsspiediena samazināšanos, bet ja šo medikamentu lietot citā laikā, tad tas izlīdzinātos. Bet tad kopumā gribu teikt, ka neredzot pacientu un sīkāk nezinot par pārējiem rādītājiem, man ir grūti precīzi atbildēt. Un katrā ziņā ar sirds stimulātoru tam noteikti saistības nav, bet noteikti vēlos atgādināt, ka arī elektrokardio stimulators vismaz reizes gadā ir jāpārbauda.
Jāsaka, ka šogad vairāk varbūt nekā jebkad iepriekš mēs saskaramies ar šo problēmu, ka pacientiem vairs nevaram izrakstīt tos medikamentus, ko viņi ir lietojuši jau iespējams gadiem, un tas rada zināmas neērtības un izmaiņas pacienta dzīvē. Nu, bet tur īsti neko mēs nevaram darīt, jo tāda šobrīd ir jaunā kompensējamo zāļu sistēma, kas parec, ka kompensēta tiek lētākie medikamenti ar tādu pašu aktīvo vielu. Un vienīgais, ko es te varētu piebilst, tad ir svarīgi, ja jums tiek izrakstīts kā kompensējums medikaments cits, tad tiešām sekot līdz savam asinsspiedienam, jo konkrētajā gadījumā tad jautājums par antihipertenzīvu medikamentu. Un skatīties, vai šis medikaments jums darbojas. Protams, ka arī vienai un tajai pašai aktīvai vielai, kas tad ir divi dažādi medikamenti, arī šīs te blakņu profils var atšķirties. Un katrā ziņā, tad, ja jūs pamanat kādas blaknes, tad tas arī ir iemesls rakstīt ziņojumu Valsts zāļu aģentūrai. Un ja jums ir blaknes vai medikaments nav pietiekami efektīvs, tad jūs nevarat asinsspiedienu uzturēt tādā pašā līmenī kā šo te iepriekšējo medikamentu. Tad būtībā jūsu ģimenes ārstam ir tiesības jums izrakstīt to pašu medikamentu, ko jūs lietojāt. Bet, nu, redzat, tā sistēma tomēr paredz to, ka kompensēts tiek lētākais, un ja pacientam tad šis medikaments ir gan efektīvs, gan arī nav vērā ņemamu blakņu, tad, nu, būtu jāizraksta šis lētākais, bet pacientam vienmēr ir tiesības, tad arī pa pilnu cenu iegādāties to medikamentu, ko jūs esat lietojis, ja tas jums šķiet piemērotāks jūsu terapijai, jūs vienkārši nevēlaties mainīt uz citu medikamentu. Arī tā var darīt, tikai diemžēl tad šis medikaments būs jāiegādājas par pilnu cenu. Jā, nu es tad vispirms jau ļoti priecājos, ka tad pacients vai pacienti raksta, ka seko veselīgam dzīvesveidam, pareizi ēd, vingro, cik ļauj sirds, tas ir ļoti labi, jo mērenas fiziskas aktivitātes mums visiem nāk par labu, bet tā kā jūs rakstat, ka jums jau faktiski teju pirms 30 gadiem ir operēta mitrālā vārstule, tad jādomā, ka jums ir bijusi kaut kāda mitrāla sirdskaite, vai nu reumatiska sirdskaite, vai varbūt kāda cita problēma ar šo vārstuli, un lielākoties mitrālā vārstuļa problēmas, tad vai nu tas ir vārstuļa sašaurinājums vai arī mitrālā vārstuļa nepietiekamība, pārslogo kreiso priekškambari. Un tas nereti ir iemesls, kāpēc arī parādās pēc tam mirdz aritmija. Nu, ir pacienti, kuriem jau pat pirms operācijas šī mirdz aritmija attīstas, bet varbūt arī tā, ka šī aritmija parādās vēlāk. Bet lielākoties te jāsaka, ka pamatā tiešām ir jau šīs iepriekšējās slimības sekas. Kreisais priekškambaris tad ir bijis pārslogots, viņš ir iestiepies, un tas arī veicina šo te mirdz aritmijas attīstību. Ja jūs jautājat, kas vēl tāds jūs sagaida, nu, nav pamata domāt, ka kaut kas, nu, tāds ļoti bīstams un nenovēršams jūs noteikti sagaida. Viss ir atkarīgs no tā, arī cik bez šī te pareizā un veselīgā dzīvesveida jūs nopietni attiecaties pret medikamentu lietošanu. Tad es nezinu, cik jums ir gadi, jo lai izrēķinātu arī iespējamo insulta risku, kas nosaka, ka būtu jālieto. Jā, bet tā kā jūs lietojat varfarīnu, tad es pieņemu, ka jums ir mehāniska protēze. Un mehāniskas protēzes gadījumā, ja jums jebkurā gadījumā ir antikoagulantu terapija, tad insulta risku jau jūs uzturot INR starp 2 un 3 jau faktiski lielā mērā novēršat. Nu, otrs risks pēc insulta dzīvojot ir mirdz aritmija, ir sirds mazspējas attīstība. Bet te atkal jāsako līdz pulsam, jo nevajadzētu ļaut, lai tā sirsniņa skrien ļoti ātri, un ja tā sirsniņa strādā, nu, diezgan pieņemamā frekvencē, nu, kaut kur līdz 90 reizēm minūtē, tad arī sirds mazspējas attīstības risks nav tik liels. Un tā kā jūs esat rindā uz šo radiofrekvenču katetera ablāciju, tad es domāju, pēc šīs procedūras arī sirdsdarbības ātruma problēma tiks atrisināta. Nu, mūsdienās jau iespējas ārstēt gan medikamentos, gan arī šīs dažādi veidi tehnoloģijas, kas palīdz veiksmīgi ārstēt dažādas sarežģītas sirds slimības, ir arvien labākas, pieejamākas, un līdz ar to es domāju, ka īstenībā uz šo te situāciju būtu jāskatās tā, ka ar katru gadu šīs iespējas palīdzēt pacientiem un novērst sirds slimības sarežģījumus kļūst ar vienu labākas un teiksim, bailēm un uztraukumam tieši būtu jāsamazinās šobrīd, nevis jādomā par to, kas vēl slikts varētu notikt.
Nu, jā, jautājums par šīm te kvotām. Nu, kvotas tiek piešķirtas Nacionālā veselības dienestam piešķirtā budžeta ietveros. Un tas tad ietver gan dažādu veidu izmeklējumus, gan arī kompensējamos medikamentus un dažādu veidu citas ārstniecības metodes, tātad, gan ķirurģiskas, gan invazīvas. Un visam ir jāatvēl kaut kāds budžets, un tas tiek sadalīts pēc iespējas proporcionāli. Un tad jums arī jāsaprot, ka ja mēs gribam, lai mums vairāk apmaksā medikamentus, kompensē lielāk apjomā, un teiksim, arī onkoloģijā mēs ikdienā dzirdam, ka ir ļoti daudz dārgu preparātu, kur mēs gribētu, lai valsts iekļauj kompensējamo zāļu sarakstā, tad, protams, ka pilnīgi, visu apmaksāt nevar, un tāpēc ir šīs kvotas, kas tiek piešķirtas arī dažādām ārstniecības iestādēm. Un tā ir realitāte, ka atsevišķās ārstniecības iestādēs šīs rindas ir ļoti garas. Bet tā kā šobrīd mēs esam novembra beigās, tad es gribu teikt, ka es nu pat vēl no rīta ieskatījos www.rinda.lv. Un tā kā tieši, es domāju, šomēnes ļoti daudzas ārstniecības iestādes ir atvērušas savus pierakstus uz nākamo gadu. Tad šobrīd pat universitātes slimnīcā šīs rindas ir 50-70 dienas, kas parasti gada otrajā pusē jau ir pār pa 200 gaidīšanas dienām. Bet daudzām ārstniecības iestādēm arī gada otrajā pusē gaidīšanas rindas nepārsniec 30 dienas. Tā kā tas, ko es ieteiktu, noteikti pirmkārt saulaicīgi jau pierakstīties uz šīm rindām. Un skaidrs, ka gada sākumā šīs rindas ir īsākas un iespēja tikt uz izmeklējumu, kā uz valsts apmaksātu izmeklējumu ir daudz lielāka nekā uz gada beigām, kad faktiski šīs rindas ir līdz gada otrajai pusē kļūšas arvien garākas. Un tad šobrīd, es jau minēju, ka universitātes slimnīcā šīs rindas arī ir krietni īsākas nekā bija varbūt septembrī, oktobrī, bet īsākā rinda uz ehokardiogrāfiju, ko apmaksā valsts, ir 5 dienas. Un tā bija Liepājas reģionālā slimnīca. Bet tad jums pašiem ir jāpaskatās, jo tās iespējas ir tikt. Protams, ka varbūt nevienmēr tas būs tā, ka jūs varēsiet īsā laikā tikt tieši uz to ārstniecības iestādi, kur jūs vēlaties tieši pie tā ārsta, bet iespējas nokļūt uz valsts apmaksātu izmeklējumu tomēr pastāv. Es teiktu tā, ka jebkuram cilvēkam, kuram ir kāda sirds slimība, kas jau tiek ārstēta, visbiežāk noteikti tāds būs paaugstināts asinsspiediens vai koronāro artēriju slimība, prasa regulāru sekošanu līdz savai veselībai. Tad tas būtu gan holesterīna līmenis, gan ehokardiogrāfija, gan slodzes testi. Un tādajādi veicot regulāru šos izmeklējumus, mēs arī laicīgi varam atklāt izmaiņas vai arī jau norādījumus par sirds mazspējas attīstību. Tā kā jūs minat, ka visu mūžu ir bijis paaugstināts asinsspiediens, tad ļoti iespējams, ka tiešām šis paaugstinātais asinsspiediens ir novedis pie sirds mazspējas. Bet to mēs varam precizēt tikai divos veidos, tātad veicot ehokardiogrāfiju. Un vēl es gribu šeit uzsvērt, ka hipertenzijas pacientiem ļoti bieži kreisā kamera izsvieras frakcija, kas ir viens tāds no pamata parametriem, var būt saglabāts. Un tad es arī no pieredzes varu teikt, ka reizēm ir tā, ka varbūt ģimenes ārsti arī, paskatoties, ka tā izsvietas frakcija ir laba, pie tā varētu pārtraukt šo izmeklējumu. Es ļoti atvainojos, ja varbūt šis teikums kādu ģimenes ārstu var aizskart, bet vienkārši šī ir tā vieta, kur es gribētu uzsvērt, ka noteikti, ja pacientam ir sūdzības, tad ja jums ir sūdzības un ehokardiogrāfa šīs vietas frakcija ir laba, tad šis ir tieši tas gadījums, kad būtu papildus noteikti jānosaka arī nātriurētisko peptīdu līmenis, tad BNP vai NT-proBNP, jo parasti pacientiem ar saglabātu izsvietas frakciju un sirds mazspēju būtu jāskatās šīs abas lietas. Un tad ļoti svarīgi arī tiešām, ka jums šī informācija ir. Vienmēr iesaku pacientiem arī ielūkoties www.sirdsmazspēja.lv. Un tad, ja jums ir šī informācija, jūs esat paši palasījuši, kas ir sirds mazspēja, kādi ir šie tie izmeklējumi, tad jums ir arī pamats ar savu ģimenes ārstu pārunāt. Bet es esmu diezgan pārliecināta, ka tiešām pārunājot ar ģimenes ārstu, kāpēc jums ir šīs bažas un vai nevarētu kādus papildu izmeklējumus veikt, ka daktars noteikti arī nozīmēs jums šos izmeklējumus. Un tad jau arī redzēs, tad, ja tā sirds mazspēja
ASP ir, tad arī noteikti ģimenes ārsts varēs koriģēt jūsu esošo terapiju. Un savukārt, ja izrādīsies, ka ehokardiogrāfiski nav norādījumi par sirds mazspēju, šie marķieri ir ļoti labi, tad būs atkal jāpameklē citi iemesli elpas trūkumam. Varbūt, ka tā ir obstruktīva plaušu slimība, varbūt mazasinība, varbūt jūs te minat to svīšanu, varbūt vairogdziedzera slimības. Jo būtībā, kā jau teicu, elpas trūkums un pārējās sirds mazspējas pazīmes ir nu, tāda visai nespecifiska rādītāja, kas var būt arī citu slimību gadījumā. Tā kā kārtīgi saruna ar dakteri noteikti varētu nākt par labu. Bet, ja netiek galā ar ģimenes ārstu, tad droši vien vienmēr ir iespēja arī vērsties pie speciālistiem. Nu, runājot par sirds mazspējas ārstēšanu, ļoti liela loma, protams, ir medikamentozai terapijai, kur mēs zinām, ir vairāk šīs medikamentu grupas, kas ir pierādītas, ka tās uzlabo sirds funkciju un ilgtermiņā uzlabo gan pacienta pašsajūtu, gan arī pacienta prognozi. Bet būtiski ir arī saprast to, ka tad sirds mazspēju var izraisīt dažādas sirds slimības. Un dažkārt arī, pat ja pacients ideāli lieto visus nozīmētos medikamentus, mēs varam nenonākt pie sirds funkcijas uzlabošanās, ja netiek ārstēta šī pamatslimība. Tātad, ko es ar to domāju? Ja mums ir problēma ar koronārā artērijām, tad, ja tur ir kādi aterosklerotiski bojājumi, stenozes, tad noteikti pacientam ir vajadzīga šī revaskularizācija, ir jāatjauno normāla asins apgāde, jo bez tā, arī lietojot medikamentus, visticamāk sirds funkcija neuzlabosies. Liela daļa medikamentu, kas uzlabo sirds funkciju, arī stabilizē šo asinsspiedienu, bet tad, ja mums ir problēma ar paaugstinātu asinsspiedienu, tad ir jāārstē asinsspiediens un tikai kontrolējot asinsspiedienu mēs varam samazināt šo turpmāku sirds mazspējas attīstību. Ja jums ir veikts izmeklējums, kuri konstatēta kāda bārstuļa problēma, atkal jāsaka, ir, protams, ir svarīgi lietot šos medikamentus, lai uzturētu sirds funkciju, bet ja tā ir problēma, ko var izsināt tikai ķirurģiskā vai varbūt invazīvā ceļā, tad noteikti ir jārisina arī šī vārstuļa problēma. Un tā varētu runāt par jebkuru no šīm te sirds slimību grupām. Tad sirds mazspēja, kas attīstas citu sirds slimību rezultātā, vispirms prasa saprast mums, kas ir iemesls sirds mazspējai, tad censties to atrisināt. Un šī medikamentozā terapija jau ir ar domu uzlabot sirds funkciju, kas ir izmainīta. Un te nu, gribētos uzsvērt, ka to rezultātu mēs panāksim tikai tad, ja šī zāļu lietošana būs regulāra, atbilstošās devās un bez tādiem pārtraukumiem. Mēs gan, protams, apzināmies, ka ir atsevišķas situācijas, kad pacients varbūt nenopēr kādu medikamentu vai lieto teiksim, mazākās devās tā iemesla dēļ, ka tomēr šobrīd praktiski visiem sirds mazspējas medikamentiem ir tikai 75% šī te kompensācija, un tas varbūt tomēr, tā kā tas nav parasti tikai viens medikaments, bet vairāki tomēr arī ietekmē pacienta šo te budžetu, finansiālo situāciju un liek kādreiz varbūt atteikties no kāda medikamenta iegādes. Mēs šobrīd arī mēģinam no savas puses aicināt šo kompensācijas apjomu palielināt, tādajādi cerot uz pacientu līdzestības pieaugumu, bet nu, tomēr es vēlreiz gribētu arī aicināt pašus pacientus ar sirds mazspējas simptomiem, sirds mazspējas diagnozi, nu, tomēr no tā, cik jūs atbildīgi būsiet par savu veselību, tik labs būs šis rezultāts. Un tad iespēja robežās būtu jāmēģina lietot šos medikamentus precīzi tā, kā tas ir norādīts, un tāpat arī regulāri būtu jāsako līdz sirds funkcijai. Tās iespējas mūsdienās, tātad, kā jau es minēju iepriekš, atbildot uz vienu citu jautājumu, ir diezgan lielas. Tie ir medikamenti, un šobrīd ienāk arī ar vienu jaunas medikamentu grupas, tā kā šī medikamentozā terapija ir ar vienu kļūst efektīvāka, protams, ja to lieto. Tāpat ir dažādas ķirurģiskas metodes. Jā, mēs tad varam gan salabot asinsvedus, salabot vārstuļus, mēs varam ielikt tādus mākslīgus pumpjus, kas palīdz asins cirkulācijas, sirds funkcija ir ļoti slikta, un gala beigās, tad, kā varbūt tāda pēdējā iespēja, ja nekas nav līdzējis, ir arī sirds transplantācija. Nu, tur gan, protams, ir arī šī gaidīšanas rindā, jo
jo tā, nu, nevienmēr varbūt, ka tas stāvoklis pacientam pasliktinās, ir pieejams donors, bet es tomēr gribētu Nu, iedrošināt un teikt, ka ja mēs jau laicīgi to sirds maspēju diagnosticējam un daram visus šos te soļus, kas ir nepieciešami, tad tā nepieciešamība pēc sirds transplantācijas noteikti arī nav tik liela. Tā kā galvenais, kā jau jebkuru citu slimību, neielaist un tiklīdz parādās kādi aizdomīgi simptomi, noteikti vērsties pie ārsta. Un jo ātrāk mēs tiksim pie diagnozes un ātrāk sāksim to ārstēšanu, jo labāk būs rezultāti un arī dzīves kvalitāte, būs noteikti ievērojami labākam.